Latvijas samariešu apvienība seniors ik gadu šajā dienā sveic dažādos veidos. Šoreiz sirmgalviem sagatavotas dāvanas. Apvienībā atklāja iepriecināt vecmāmiņas un vectētiņas palīdzējuši sociālo dienas centra apmeklētāji un labdarības projekts Vecums nav vientulība, kura mērķis ir ziedot līdzekļus senioru atbalstam. Es varu parādīt, kādi apsveikumi skaisti ir. Šos te ir gatavojis Valmieras centra apmeklētāji, tātad ar šādu sveicienu, ar mīļu dāvaniņu. Nu, varbūt un cepumu paciņa no Lidla. Iesim iekšā. Šodien kopā svētku reizē sveiciens jums senioru dienā. Pirmā seniora, kura šodien saņēma silts sveicienus, ir Aija Zīle Valmierā. Tas ļoti liels pārsteigums, jo es negaidīju neko. Un tā negaidīt viss ir tā drusku satraukusies, nezinu, ko teikt. Vai šodien arī varbūt kāds nāks ciemos, varbūt, kā ciemos? Varbūt atzīmēsiet? Nē, mēs speciāli tā neatzīmējam. Mēs atzīmējam Mārtiņu vakar, tad mēs atceramies visus mirušos un viss tas mums ir tā ģimenē, ka tad mēs to Mārtiņu vakar. Tā noteikti ir vai no vista vai pīla, nu kas sanāk. Aija Zīle stāsta, ikdienā joprojām mācās jaunas lietas, vēro dabu un kopi ziedus. Tāpat viņa atklāja recepti, lai dzīvotu garu mūžu ir satikties ar cilvēkiem un daudz smaidīt. Samariešu apvienības pārstāvi ceļš tālāk ved uz Cēsīm pie Zenta Sofijas Strazdiņas. Viņa savukārt stāsta, veselība vairs nav tik laba, tāpēc grūtāk pastaigāt. Taču Zenta pēc iespējas vairāk cenšas baudīt svaigu gaisu, kad vien tas iespējams. Agrāk bija ļoti daudz, es varēju iztaigāt un izgāju to un to, bet tagad jau grūtāk. Kā jau vecums, tas jau nenā, tas visiem būs, visiem tas vecums būs. Vienlaikus Zenta saka, ka šodien ir vēl kādi mazie svētki. Šodien jau tā diena, kad ir pensija pielikums, bet kā būs, citam vairāk, citam mazāk, bet nu... Vismaz būs atkal priekš zālēm, paskatāties vecā kaste ar zālēm. Tālāk devāmies līdzi uz Liepu Cēsu novadā, kur apvienības pārstāvs iepriecināja seniori Rūtu Rozentāli, kur šeit dzīvo vien pēdējos dažus gadus, jo meita aicinājusi dzīvot tuvāk viņai. Un te jau arī maz dāvīja. Lūdzu. Es gaidīju, ka nu drīz būsiet. Jo man jāsteigā, liek daudz steigāt arī, bet kur te var aiziet viens pats, ja būtu diva, tā te vēl. Un tu šodien tādu mazliet nu, tā kā svētku vai tā kā atzīmējama diena, vai tad kāds arī nāks ciemos vai atzīmēsiet pati varbūt? Neatzīmēšu. Es jau lasīju, kad ir šodien senioru diena. Rūta stāsta, lai arī īpaši neatzīmē senioru dienu, viņas ieteikums jaunākajām paaudzēm ir ēst veselīgi, lai līdz vecumdienām veselība saglabātos. Latvijas samariešu apvienība ir sagatavojusi sveicienus un nelielas dāvanas kopumā 1000 senioriem visā Latvijā, gan dodoties pie viņiem uz mājām, gan apciemojot aprūpes centros. Ir prieks redzēt mūsu senioru acīs to prieku, jo viņi spēj tiešām lielākā daļa, viņi spēj priecāties par nieciņu, par laipnu vārdu, un vēl ja ir kāda dāvaniņa vai tā mūsu tā pieredze ir. Mēs sveicam viņus gan Jāņos, gan Lieldienās, gan uz Ziemassvētkiem rūpēsim atkal kādas dāvaniņas, bet viņiem tā klātbūtne, tas mīļums, tas, ka viņi tiek atcerēti, un tas ir tas svarīgākais. Īna Rubina atklāja, vienas dienas laikā ir gandrīz neiespējami apciemot visus seniorus, tāpēc apvienības pārstāvi turpinās viņus iepriecināt vēl visu šo nedēļu. Hanna Gaila, Indars Krieviņš, RTV.